Labvakar! Šeit raidījums runā tauta. Un kā ierasts, pie šī galda sēžu es Toļiks. Un es Tatjana. Un šīs dienas aktuālā tēma būs 1934. Gada 15. Maija Ulmaņa apvērsums. Kā zināms, 1934. Gadā 15. Maijā no 1.20 līdz 3. Notika Ulmaņa valdības sēde. 5:00 sākās 4. Saimas 9. sesija, 9. sēde, kas beidzās 19.52. Apvērsuma štābs atradās Krišjāņa Valdemāra ielā 3. Un kur tolaik atradās ministra kabinets, kancelēja, ārlietu ministrija, kā arī tas bija Ulmaņa dienesta dzīvoklis. Naktī no 1934. Gada 15. Uz 16. Maiju aizsargu vienības visā Latvijā ieņēma svarīgākās valsts iestādes un politisko partiju mītnes. 16. Maija rītā tika izņots izņēmumu kara stāvoklis. Valsts apvērsums notika bez atsiņas izliešanas. Apvērsuma naktī tika arestēti 32 saimnes deputāti, tai skaitā visa sociāldemokrātu frakcijas. Hours ago, armed men in helmets and body armor entered the regional parliament building. You can see them in that CCTV footage. You saw an explosion there. They don't have any insignias on their uniforms, but the assumption is that they are either Russian or pro-Russian. But this is the first images we've seen of them walking in, and they've taken over that building. And as we've subsequently seen throughout the day, there's been lots more military activity throughout Ukraine. We've seen Russian military vehicles moving around and blocking off certain roads, and the two airports at Simferopol and also Sevastopol being cordoned off. Arī mūsdienās var saskatīt kaut ko līdzīgu šim atgadījumam. Kaut vai ņemot to, kā piemēr to pašu Lindermani. Ko viņš dara? Viņš mēģina sacelties pret tautu un mēģina panākt to, lai Latvijā būtu padomu saviem. Tu šeit dari? Atnāca ievies, kā tas dara režīmu. Ar kādām tiesībām un kāda šeit iekļūt? Ar armijas palīdzību. Kāda armija? Ar ģenerāla valodu priežgalā mēs savācām vīrus un ieņēmām šo ēku. Un kas tagad notiks? Šis krēsls ir pārāk silts, lai es to pamestu? Nē. Šis krēsls tagad piederēs man. Kā? Izskaidro. Tā, es tagad būšu prezidents. Vai nu tu pazudīsi prom? Vai es tevi ieslodzīšu? Politieslodzītajā nometnē? Tev skaidrs? Ne, citas galīgi nekam nedara. Pazūdi! Ātri! Nu, savāc šito amatu, bet tev tas nederēs. Tici man, tu nolaidīsi valsts līdz pagrimumam. Ko tu teici? Mana tauta, tautieši, tautietis. Jau šodien mēs varam teikt, ka 15. maijs ievada svarīgu posmu Latvijas neatkarības vēsturē. Šī diena apzīmē lielāko lūzumu Latvijas tautas gaitās kopš 1918. Gada 18. Novembra, kad tauta ieguva savu valstu. Šoreiz tauta ieguva pati sevi. Pati sevi tauta šoreiz ieguva. Mēs atkal esam vienoti
viena zemes dēli un meitas. 15. maijs liek pamatu jaunai nākotnei, par kuras iespējamību daudzi šaubījās, bet kuras nepieciešamību visi atzina. 15. maijs liecina, ka ticība un ilgas bija stiprākas par šaubām un svārstīšanos, bet 15. maijs ir tikai viena, tikai ārējā pazīme. Pazīme, kā ir laušts, vecais naidu nesaticības gars, kas draudēja iznīcināt Latvijas tautas veselīgās attīstības pamatas un pazudināt viņas neatkarības cīņas sasniegumus. Viena diena tomēr nevar grozīt to, kas attīstījies 16 gados. Nevar iznīcināt to ēku, kas būvēta uz 18. novembra pamatiem, iepšu šī ēkas celšanas gaitu nevarēja mūs vairs apmierināt. Vai 15. maijā ir noticis kāds brīnums, vai reālā dzīve nepazīst brīnumus. Katrā ziņā šī diena tomēr nesūsi vislielāko un viskrāšņāko. Attausis ir jauns gars, modies atkal tas gars, kas savā laikā palīdzēja likt mūsu valsts pamatus un kas palīdzēs tagad celt mūsu valsts ēku tā, kā tas atbilst šī jaunā un tomēr vecā gara gribai. Latviju tautas gars ir atmodies. Tautas gars ir atmodies. Latviju tautas griba ir izpaudusies. Latviju tautas gribai jābūt turpmāk jānotiek. Lai stipra paliek tautas griba, tautas ticība un paļāvība Latvijas nākotnē. To mēs novēlējām tautai liktenīgajā stundā, kad izšķīramies ar vecās kārtības pārtraukšanu ķeroties pie ārkārtējiem līdzekļiem, lai novērstu postu un jukas. Tai brīdī mēs ticējām, kā mēs izpildam tautas gribu, bet šodien mēs zinām, ka mūsu ticība bija pareiza. Lai šī ticība un savstarpējā uzticība starp mums visiem ne tikai neizustu, bet jo tālāk, jo vairāk augtu nostiprinātos, tas lai būtu mūsu pirmais kopējais un savstarpējais novēlējums. Pilsoņi un pilsones, Latvi dēli un meitas, tūkstošiem, 10 un 100 tūkstošiem, jūs ar darbiem un vārdiem esiet apliecināti.
Sveicināt. Šeit aizstāvjums. Es tev neierastā prātā. Pašāk mēs atrodamies Siguldas pilsētas vidusskolā. Un es esmu noķēris īpašu cilvēku, ar kuru man būs intervija. Un mēs uzzināsim viņu viedokli par Kārļa Ulmaņa apvērsumu. Sveicināt. Arvīts. Nu tā, ko tu vispār domā par to apvērsumu? Kā tas notika? Nu, kā tev izskatījās tā gaita? Kā? Tā vienkārši? Jā. Nu, bet tas nebija iespējams. Tomēr kviesis atradās diezgan augstām pārši, tomēr bija prest. Nu, bet arā... Un tik viegli nevarēja. Bet arā armijas palīdzība ir visu panākt. Kādā veidā viņš vispār to armiju dabūja? Nu, ne jau uz ielas. Nu, jā, uz ielas tas ir fakts, ka nē. Bet... Vienkārši savāks cilvēks, kuriem bija pieredzis. Kuri gribēja redzēt Ulmani. Es pieņemu domu, ka tie varētu būt pat zemnieki. Jo viņi ticēja Ulmani. Un ar to, ka nu, zemnieki ražoja savu pārtiku. Vēl tā attīstījās tā ekonomika. Ekonomikas. Bet kāpēc tieši šādā veidā? Varēja jau savādāk ceļu iet, lai panāk to pašu. Nu, es jums arī pilnībā piepīju. Varēja viņš šo uzrīkot, nu tās kā prezidenta vēlēšanas, lai tauta iecēt savu prezidentu, nevis armijas palīdzību. Nu, bet kā tev liekas, vai vispār armija var kaut ko ietekmēt, piemēram, arī tajā pašā, ja mēs mūsdienās mēģinātu gāt kā prezidenta ar armijas palīdzību, tas varētu kaut ko ietekmēt? Kā ietekmē to lēmu? Tomēr jā. Es domāju, ka jā. Mierīgi. Labi, liels paldies tev par interviju. Paldies parīt. Un par tavu iedoklī mani. Ar labu dienu. Ar labu vakaru. Arī no Tatjānas. Šis bija raidījums Runā tauta. Uz sarzēšanas.